pieskarties tā gaisotnē, kā atskats uz aizvadīto mācību gadu, vienlaikus godinot aktīvākos un spējīgākos Madonas pilsētas vidusskolas skolēnus, aizvadīts jau par tradīciju tapušais apbalvošanas pasākums gada skolēns 2019. Katram posmam dzīvē ir vajadzīgs noslēgums, un šis noslēgums ir jāatzīmē. Attiecīgi skolas mācību gads noslēgs tiek ar pasākumu gada skolēns. Un jau sestais gads ir, kad gada skolēns ir skolas tradīcija, un es domāju, ka ir ļoti, ļoti nozīmīgi šos aktīvos jauniešus gada beigās parādīt, viņiem pateikties un pateikt paldies par to, ko viņi ir ieguldījuši. Un manuprāt, šis pasākums tieši šogad, kas bija veidots kā skolas dzīves atainojums visā garumā, man šķiet, ļoti labi atzīmēja to, cik daudz mēs esam šogad paveikuši. Šī ir pilnīga jauniešu domes aktivitāte un patiesi prieks, ka ir jaunieši uzņēmušies šādu iniciatīvu, veido šādus pasākumus, ka arī viņi paši labi jūtas veidojot, esot kopā. Un, protams, ir svarīgi, kā jau minēja nominanti, ir svarīgi apzināties, ne tikai tās nominācijas, bet apzināties, ka skola lepojas ar sasniegumiem, ka jauniešu darbs tiek novērtēts. Gada skolēns, čaklās rokas, gada klase, Skrīdes fonda laureāts un vēl vairākas nominācijas, sakot paldies par mācību gadā ieguldīto un paveikto. Tostarp olimpiāžu uzvarētāju godināšana, kur viens no rezultatīvākajiem Edvards Rudzītis, par kura panākumiem prieks gan skolotājiem, gan pašam. Man vienkārši apziņa, ka jāmācās, neviens mani nespieš, arī nav tā, ka es tur pavadu pusdienu pie grāmatām, es mēģinu visu saprast savām metodēm un tad, vienkārši piedalos olimpiādēs un gūst rezultātus. Matemātika, ķīmija un fīzika ir priekšmeti, kur viņam alluži veicies vislabāk, taču šis gads ar panākumiem latviešu valodas un literatūras olimpiādēs arī pašam bijis kā pārsteigums. Savukārt skolas dzīve Edvards raksturo kā interesanti un saistošu. Mēs klasē puiši esam diezgan saliedēti, mēs mēdzam pajokot, bet nav tā, ka kāds apvainojas arī. Man liekas, ja tur filmās Amerikā, ka tur ir kā tādi huligāni skolā, bet mūsu skolā noteikti tas nav. Visiem savi draugi, savs bariņš tāds un jauka skolas dzīve, jā. Un kurš gan cits, ja ne paši skolēni šo vidi arī rada? Nekad nebūs tā, ka visi ir aktīvi. Tas ir vienkārši tas, kā mūsu sabiedrība ir iekārtota. Vienmēr katrā kolektīvā būs kādi pāris cilvēki, kuri ir stipri aktīvi. Mūsu skolā šogad īpaši izdevās tā, ka tos pašus aktīvākos mēs pamanījām. Un jau septembrī mēs viņus savienojam kopā, tā ir tā skolēna dome. Un mums ir ne tikai skolēna dome, kas ir 14 skolēni, bet vēl mums ir skolēna domes rūķīši, kas ir vēl vismaz 10, un vēl aktīvisti, kas piesaistās dažādos pasākumos. Tāpēc, ja godīgi, es teiktu, ka salīdzinājumā ar citiem gadiem un ar citām skolām un citiem kolektīviem, kur esmu bijis iekšā, mūsu skolēni ir tiešām aktīvi. Viena no tām – titulā gada skolēns 2019 ieguvēja Karlīna, kuras aktivitāte un darboties prieks tika pamanīts arī pērni. Es agrāk nebiju galīgi tāds cilvēks, kurš piedalās visās aktivitātēs, kas ir skolā, bet kaut kā tas dabiski notika. Un es piedalījos pasākumos, palīdzēju visiem skolā, arī administrācijai, visiem, kas palūdzas, palīdzēju, un tā laikam nonācu pie šī titula, tā kā interesanti, ka tā no vien, jo pagājušajā gadā es dabūju nomināciju Čaklās rokas, un šogad gada skolēm, tātad tur ir kaut kāda korelācija, tas nozīmē, ka daudz čakli strādāju, tad laikam kļuvu par gada skolēnu. Kā dzīst Karlīna, ar katru gadu vairāk Madonas pilsētas vidusskolā vērojama arvien pozitīvāka tendence. Jaunieši kļūst arvien atvērtāki, darbīgāki un radošāki, tā veidojot skolas un paši savu dzīvi arvien piesātinātāku un košāku. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.